Re, viss ēters ir te! Drošības policija ir sazinājusies ar Beļģijas kolēģiem. Sākotnējā informācija liecina, ka šie traģiskie notikumi nebūtu attiecinājumi saistām ar Latviju. Tā pašā laikā notiek pastāvīgs monitorings, mēs sakojam šo situāciju. Ir jāsagaida pirmie oficiālai paziņojumi no Beļģijas atbilstošajām iestādēm, kas ir kompetences par to. Protams, ka sākotnēji notikumi ļauj, protams, izdarīt. Tie ir tādi sākotnēji secinājumi, kurus es nevaru apgalvot oficiālos, un ka tie ir terorismu akti, protams. Tā pašā laikā pamata pašlaik paaugstināt drošības, restīvi terorismu Latvijā nav. Bet jebkurā gadījumā mēs būsim ciešā sakarā un ciešā sasaistē ar atbilstošiem dienestiem. Tāpat tās attiecīgi pēc pirmajiem slēdzieniem un novērtējumiem es arī neizslēdzu iespējas par kaut kādam ārkārtas, teiksim, sapulcēm ministra līmenī atkal padomē, jebkurā gadījumā, protams, tie ir atkal kārtie traģiskie notikumi. Apliecina tikai to, ka, diemžēl, terorisms joprojām paliek un ir viens no lielākajiem draudiem pašlaik mūsu Eiropas Savienības iedzīvotājiem. Runājot par Eiropas starpvalstu robežām Šengenas zonu, vai jūsprāt tas kaut kā vēl var turpināt atsaukties uz jaunu robežu atjaunošanu, kas jau pamazām notiek starpat sevišķām valstīm? Pašlaik katrā ziņā tas iemesls, kāpēc tika atjaunots šī robeža kontrola atsevišķās valstīs, kopumā sešās, tas ir saistīts tomēr ar šīm nekontrolētām migrācijas plūsmām. Savukārt, attiecībā uz terorismu, tad katru valsts atbilstoši tam terorismu draudu līmenim ievieš noteiktas pasākumus. Kā mēs zinām, arī Beļģijā pēc Parīzes uzbrukumiem bija, zināmā mērā, pat paralizēta ikdienas dzīve, bija slēgts gan metro, sabiedriskais transports, līdz ar to varbūt tas attiecās vairāk uz tieši nacionālajai valstī veidotiem pasākumiem, savukārt attiecībā uz kaut kādu konsekvences un saistības, kas varētu attiekties arī uz Latvijas iedzīvotājiem, es pieļauju, ka tas varētu būt tomēr pastiprināts kontrols lidostā atkal un drošības pārbaudes līdz ar to zināmā mērā saistīts gan ar neērtībiem, bet te pašā laikā nepieciešamiem soļiem, lai būtu droši, ka attiecīgi mūsu arī Latvijas iedzīvotāji netiktu ierauti kaut kādos šādos traģiskos notikumus.